Rīgā varde. Senos laikos dzīvoja varde, kas ļoti daudz ēda. Muti čāpstināja vienā čāpstināšanā, un viņas milzīgie zobi gremoja vienā gremošanā, acis bez mitas glūnēja visapkārt, kā tik kāds gards kumus nepaliktu neaprīci. Ataicināja dieviņš vardu pie sevis, pārmetošu nogrozīja galvu un dusmīgi sacīja: Tu, mana mīļā varde, proties kaut cik nerītā no vietas? Aiz šāda rīguma tev vēl nezkas var notikt. Vardei sirds tik pilna, un viņa augstprātīgi atbildēja: Ko tas nozīmē? Aiz rīguma. Lūdzu, atvaino, es ēdu tā, kā man pašai tīk, nevis tā, kā tev patiktos. Vai tad tu neredzi? Citi dzīvnieki arī kādreiz grib tikt pie kāda kumosa, bet tu viņiem no priekšas visu aplasi, dieviņš bādās. Un aplasīšu ar, jā, aplasīšu, un nevienam gar to nav nekādas daļas. Esmu pati varde, un it neviens nekā man nevar liekt. Un jums es lūko teikšu, par to, vai es esmu Rīga, vai nē, nemaz cietiet klusi. Man ēst griba, tā ir mana darīšana. Un piedevām vēl bezkaunīgs miedamās varde draudēja visus augļus un labību visā pasaulē apēst līdz pēdējam un visu cilvēci izmēvdēt badā. Dieviņš noklausījās vardes ļaunajā valodā un teica: Ja tā, varde, tad pārradīsim tev mazliet. Lai labības un augļu ienākšanās laikā tev mute neatveras. Zobi, lai tev izzūd pilnīgi. Turpmāk pārtiec vienīgi no mušām un odiem. Un ēst griba, lai tev ir mazāka nekā visnožēlojamākajai lauku pelītei. Tā arī notika. Un ja tu vērīgāk aplūkosi jebkuru vardi, tūlīt redzēsi, tā tik ir pasaules izēdāja, tā nu ir īstā cilvēces badā mērdētāja.